Mēs šodien dodamies izbraucienā, tāpēc es izdomāju pagatavot līdz tādas ciepats maizītes un ņemsim līdzi, lai badā mēs neesam dusmīgi viens uz otru. Maizītē iekšā liku tomātu, mozzarellu, visi šķiņķīšus iepriekš sacepts un atdzesēts, rukolu un pesto. Pagatavošana. Kā vienmēr ļoti vienkārši. Uzmērējam pesto, saliekam pildījumu, aiztiesim ciet. Mani sauc Jolanta, man ļoti patīk gatavot, un manā profilā tu atradīs daudz vienkāršas receptes. Pieseko. Lai maizītes ērtāk ēst, tās ietina cepuma papīrā un aizsēju ar diegu. Līdzi paņēmu vēl dzērienus un odziņas. Komentārā, kurš ir tavs mīļākais ēdiens līdzņemšanai izbraucienos.